Draudz Edžemel vai skatītāji, šodien esam Rīgā studijā 69 zālē. Skatīsimies, kā norisinās NAC 2013 sazinicības. Un man blakus stāv viens no pirmajiem Edžemel vai atbalstītājiem Māris Šveiduks. Labdien visiem, jā. Sveiks, Māri. Gribēju pajautāt, izmēr sāc ar aktuālāko par saviem audzēkņiem. Kas startēs un šodien, ja? Tieši jā, šodien un kad? Šodien tā kā ir NAC čempionāts, mēs atvedām juniors, kas tikai sāk, lai viņi drusciņ pamēģina, lai dabū pirmās ugunskristības, jo mūsu paši galvenie mači ir jūnija sākumā, un tad mēs braucam uz pasaules čempionātu, tur brauc tie pieredzējušie atlēti, bet šeit lielāko daļu jaunieši ir. Jaunieši. Anastasija? Anastasija, jā, tā kā viņa gatavojas uz pasauli, viņai vienkārši sagatavošanos posmā, jā, vēl ir it kā mēnesis laika, bet mēs uztaisīsim tādu provas izgājienu, redzēsim, kā ir. Skaidrs. Varbūt var pateikt kāds prognozes par labākiem atlētiem par vietām? Vai, redzēsim, es nemaz īsti nezinu visas atlētas, kas piedalīsies šodien, jā, tad mēs apskatīsimies. Ja būs jātiesā, tad būs pilnīgi objektīvi, jā, ja nē, tad redzēsim, kā ir, jā. Grūti bija nepamanīt Facebookā ļoti daudz bildes ar tevi un ar Flex Wheeler. Varbūt var pastāstīt, kas pasākumi bija, kas tā aptikšanos? Jā, tas bija profesionālais spēks sporta festivāls Taškentā, Uzbekistānā, kur bija sabraukuši no visas pasaules, jo tā ir VBPF federācija. Jā, tā, kas ir atšķēlusies mazliet no IABB, un viņa milzīgi ietekma visā Āzijā un visā Austrumu puslodē, un viņi rīkoja tādu profesionālu fitness čempionātu, kuri 5 dienu garumā notika spēka vīru čempionāts, pasaules kausa svaru bumbu čempionāts, bodybuilding čempionāts, un, protams, kā goda viesis bija Flex Wheelers, un es biju tāds kā otrs goda viesis, kas ar viņu bija kopā, un viņš deva seminārus, treniņu seminārus, un uzstājās, bija pieaicināts kā tiešām goda viesis, un mēs ļoti labi pavadījām laiku, ļoti liela viesmīlība, ja mēs sākumā domājām, ka Uzbekistāna, jeb kā Flex man teica, viņš domāja Afganistāna, viņš baidies, ka viņi nenošauja tur vai kā, bet tur ir ļoti civilizēti un viss bagātīgi, un daudz ko ieguvām no tā, jā. Tad noteikti veidosies laba sadarbība ar šo organizāciju un arī turpmāk nākotnē. Jā, mēs esam tā labi sadraudzējušies un pavadījām tiešām 5 dienas kopā visu dienu, jo es viņam biju tā kā personīgais palīgs, lai viņš varētu komunicēt ar cilvēkiem. Un tā pašā laikā, protams, es kā jau atlēts, es jau tur pazondēju visu, ko var iespēja, visu, kas iespējams no viņa dabūt ārā ir. Tā kā arī ir tādas interesantas lietas, es domāju, mēs tiksimies kādreiz atsevišķā sarunā, es teikšu, kā es jau tev iepriekš minēju, ir tādi knifi, ko es savā 40 gadu bodybuilding karjerā nebija pat dzirdējis. Tā kā tur tas saglabāsim intrigu tad, jā. Labi, tad novēlam taviem audzēkņiem veiksmi, tieši tā. Labi, paldies, un mēs atkal novēlam, ka tu atbrauks pie mums uz Lāčplēs uztaisīt tā kaut kādu labu treniņu interviju vai ko, jā. Labi, veiksmi visiem. Okay, čau.